Augusts ierasti tas nu, starta šāviens igadējam budžeta maratonam ar visiem tur jaunākajām tur aprēķiniem par to, cik tam mums būs naudas, ko mēs varam tērēt, un tad jaunām iniciatīvām, un tad uz saimu vispārējais. Nu, es skatos uz to sākotnē aprēķinu, kas vēl figurēja kaut kādā, laikam tas bija pavasarī, nu, ka mums ir divi varianti. Vai mums ļoti, ļoti, ļoti nav naudas, ja bija mīnus 300 miljonu eiro tā, tajā fiskālajā telpā, ja brīvajā naudā, ko papildus var sadalīt kaut kur. Vai, nu, laikam kaut kādi mīnus 60 miljoni, ja mēs tur kaut kādiem tur likumiem paspēlējamies un fiskālās disciplīnas normām. Nu, kā tev šiet, cik būs viegls vai smags šitas politikas dokuments mums šogad? Nu, mums jau, man liekas, nākam, nu, 13. Vai kad nāk finanšu ministrija, mēs uzzināsim, kas tur ir. Jā. Nu, ko mēs zinām ekonomikā, nekas labāk nav palicis? Tā ka galīgi ne? Jā, nu, nedaudz ir, varbūt, vairs neizstāsts tik švaki nodokļu ieņēmumi. Nu, neesam tērējuši tik daudz, budžeta deficīts ir tur pirmajos 6 mēnešos labāks nekā pirms gada. Nu, tā kā tur varbūt kaut ko var sazīmēt. Bet, nu, Es tā pilnīgi neteiktu, ka mums tur ir negatīva telpa vai pozitīva, to ir grūti pateikt, ko tur finanšu ministrija būs sareitinājusi, jo arī pagājušo gadu mēs atceramies, augustā atnāca, bija fiskālā telpa 150 miljoni, un tā, ka mums atnāca jaunā valdība, bija 800 miljoni, tad tu sādi spētīt, kā tas ir iespējams vai ne. Tad tur, nu, tur ir Eiropas Savienības projekti bijuši atlikās vēl kaut kur, tur līdzmaksājumi mazāki, nu, tur ir vesela tāda, jo skaits ir, ciet ir ieņēmumu izdevumu. Bet tad vēl ir vesela virkne, nu tāds dažādi veidi korekcijas un viss kaut kas pa vidu, plus vēl ir nodokļu ieņēmumi, var mainīties prognozes atkarībā no tā, kas tur notiek pa mēnešiem, un tad vēl pielika valsts uzņēmumiem, toreiz bija laba peļņa, tad vēl to pielika klāt, un mēs švairāk tur dividendes, nu tā mums pēkšņi no 150 uz gan 800 miljoniem, līdz ar to, nu tās izmaiņas varbūt gan straujas, bet nu šogad neredz nekādu iespēju, ka mēs dabūsim nu tik tādu apjomīgu fiskālo telpu, skaidrs, ka tas, ar ko šī valdība strādās, labākajā gadījumā ļoti neliels papildus naudas apjoms, ko uz nākamo gadu pārdalīt. Nu, līdz ar to nu, tas sarunas droši vien būs sarežģītāks, un līdz ar to arī gaidām, kādi būs dažādi inovatīvi risinājumi, kā kaut kādas ieņēmumas papildus dabūt. Bet mēs neesam vispār samērā vaiprātīgi dzīvojuši tos pēdējos gadus. Labi, protams, bija pandēmija, bija inflācija, bija energoresursu cenu krīze, citi brīnumi, bet nu, mēs izstāst dastriegojām to budžetu līdz pēdējiem. Tos finanšu iespējas tā leģendārajā vidējā termiņā nosauksim to tā. Un tad tagad atkal ir tāda bišķiņa sajūta, ka mums jāiet ārā no visām šitām izklaidēm. Un īsti nav skaidrs kā. Es domāju, pirmkār vienkārši jāgriežās par kaut kā normāli, jo tiešām tas Covid laiks, un tā kā nu, tie fiskālie rāmi bija vaļā, un tu varēji tērēt, un tad vienā brīdī bija sajūta, nu, ka jebkura problēma risinām tikai papildus naudu. Uzberam, jā. Jā, tad nu, tagad tikko šodien atkal Twitterī klējoja apkārt Jānis Hermans ielicis par to, kā tur ministrija darbinieku skaits ir mainījies, ka tur pieaudzis. Nav daudz ministrijās ar 3000 kaut kādu, bet ir pieaudzis, piemēram. KM uztaisīja paņēma darbiniekus no ekonomikas un vārā ministrijas, bet ekonomikas ministrijām varamā ir palicis tieši tikpat darbinieks, cik pirms darbinieku paņemšanas problēma. Un tāds, bet mums bija kaut kādi dažkārt atpakaļ bija stāsts par to, ka mēs tur darbinieku skaitu, nu tur 3-6% mazinās. Nu, tad, kad bija daudz naudas un jebkura problēma varēja risināt un nav, tad jebkādas tādas domas par kaut kādām efektivitātēm vai kaut ko tādu, nu viņas nu, pagāja otrā plānā, nu prieš kam to nodarboties. Man liekas, vienkārši jāatgriežās pie tādas nu, normālākas pārvaldības, nu, nevar būt tā, ka tev katru, jebkura problēma tu vienkārši meklē, kur papildus nauda dabūt, nu, jāstāst vairāk, ko tu dari, kā tu dari ar esošiem līdzekļiem, nu, mums tas budžets arī pietiekami izaudzis, vai ne, kā mums šogad, teiksim, algas valsts pārvaldē stipri ātrāk nekā ir budžetā ielikts, jo, protams, viens īsti nespēja paskaidrot, izņemot, ka janvārī bija izrādās reiz 5 gados iekšlietu sistēmai visai ir piemaks, kaut kādā likumā ielikts un ir piemaks reiz 5 gados, kāpēc reiz 5 gados, nezinu. Man, jā, es tas bija kaut kas pēc Zoltūdes traģēdijas izrādās. Nu, pagāja 1-5 gada, tad 2-5 gada pagāja, nu, tad bija janvārī piemaks. Un tas, ka uzsiet to 16
procenti. Jā. Nu, tas janvāru uzsit, kāds pārējais gads. Nu, man ir sajūta tāda, kad mēs noreformējuši algu rāmu, kas principā ļauj pacelt, un tad tev ir liela motivācija nu, no visu kaut kur, kur tev ir bijuši rezervīts, pārlikt to naudu, jo teiksim, preces pakalpojumi neaug izdevumi vispār, nu, ka visticamāk iestādes kaut kur pārdala. Galvenais, lai nav tā, ka mēs tagad, kā teikt, degvielu kļūt lēntāk, mēs paņemam naudu no degvielas, iedodam algās, un tad, kad uzkāps nafta kā uz 100 dolāru, mēs nākam, mums nav naudas degvielai, kur palika, nu, kur arī palika, vai ne, naudās, algās pārdām. Tā kaut kādas šitādas te lietas, lai nenotiek. Bet nu jā, nu tā vispārīgā doma, nu ka teiksim kaut kāda efektivitāte, struktūrālās reformas, nu man nepatīk tas vārds, nekad nav īsti paticis, bet nu tā vispār kā no leksikas vispār izkrits ārā ir nu ir struktūrālās reformas, jā. Tas ne, atsevišķi, joms, kur mums robīt noteikti, nu kur gan par zāļu cenām ir liela ņemšanās tur ap skolotājiem visu laiku, teiksim izglītības sistēmā, ne, nu tur īstenībā nu kaut kāds vismaz tādi tie mēģinājumi, tie virzieni ir. Bet jā, nu, tas Covid laika tas pieredums, ka jebkurai problēmai ir risināma nauda un ka tev ir, pirms tam bija 100 miljoni, bija daudz naudas budžetā, tagad, ja nav 500, tad tur vispār nekas nesanāk. Nu, bet un tad, ja tu esi pieredzis, ka katru gadu var brīvs atdalīt 780 miljonus, vai tad Real Baltics ar 70 miljardiem vairs dārgi ir, vai ne? Nu, bet pie labas dzīves ātri pierod. Jā, nē, nu, tieši tā, mēs esam bišķi pieraduši pie labas dzīves, un tagad, kad ir atkal jāatgriežas kaut kādā normālākā situācijā, tas nav viegli. Kādā šeit tur? Mēs saredzēsim kaut kādas fundamentālas izmaiņas nodokļu sistēmā šogad, ņemot vērā, ka Nu, ir kā jau tādām krasām pārbiedēm, vajag to pašu piesaukt to naudu, kuras īsti varbūt nav. Es domāju, ka mēs varam redzēt, par cik naudas nav, bet ir vēlme kaut ko samazināt, tad var beigās sanākt ļoti daudz pārbīdes ar kopējo rezultātu nula. Nu, tā kā, ka tev ir vienu nodokli samazina, vienu palielina un tādu. Es neesmu ārkārtīgi liels fans nu, par tādu mētašanu, ka mēs tā kā, tur fiskāli neitrāli taisam, jo... Tad ir tā, tu vienmēr var, jebkuram palielinājumu atrast simts arguments, kāpēc tas ir slikts. Nu, tie iegūmi no kaut kāda samazinājuma visticamāk tur būs grūti pamanām vai izskarojami. Un mēs iztērējam šausmīgi lielu resursu. Un pat ja mēs objektīvi mēģinātu atbildēt, nu viens nodoklis vai otrs, kas ir labāk, nu tur vienmēr nu, tāds, uz robežas tās atbildes ir tādas. Nu, visticamāk, jā, tur PVNs ir bijis labāk ekonomikai, bijis sliktāk. Tur viņš nevienlīdzībai nav tik labs, viņš ir tāds nu, maigi regresīvs. Nu, kaut kādas tādas lietas, es tā kā varbūt negribētu šādu tipu reformu, kur ir ļoti daudz dažādas izmaiņas, pārsādi diezgan mazas un beigās ar kopējo rezultātu. Nu, tā kā, Nu, skaidrs, ka uz finanšu sektoru šobrīd skatās, kā papildus resursu savot. Tieši vai teikt, kur paņem jā. Naudu bankas? Jā, klausies. Jā. Kāpēc zakt banku, jo bankai naudu? Tikai fiziski, jo bankās vairs nav naudu šodien. Tas viss virtuāli. Nu, jā, nu, noteikti finanšu sektors ir tāds, uz ko skatās. Nu, skaidrs, ka ir meklē tās kaut kādas iespējas, kur to papildus nav dabūt. Droši vien, ka tāpēc jau tā visa saruna ir par nodokļu reformām nobruku, jo pēc būtības tas, ko prasīja uzņēmē, nu, viņi tomēr ir kaut kāda, zinām, fiskāla ietilpība, nu, ka tev ir, ja tu gribi samazināt tur kaut kādas darbspēka nodokļus, nu, tas kaut kāda resursa prasa. Nu, parasti jau, zin kā saka, nu, mums vajag tur mazināt nodokļus, tā kā ekonomika neauga. Bet tā kā ekonomika neauga, tad budžetā naudas nav. Savukārt, kad aug, tad saka, nevajag neko papildu špricēt klāt, vai ne? Nu. Un tad beigās nekad neko nevar izdarīt. Nu, es kaut kā domāju, ka šobrīd nu, tāds baigi kardinālām pārmaiņām, ir tīpaši tā, ka mēs tur uz visām pusēm visu kaut ko pamainīsim, visus satracināsim atkal, es nezinu, vai ir iedzīgā būtu pievērsties kaut kam, man liekas, nu, tiešām... Ir tās nozars, kur vajag ir jāpalielina finansējums, un pārējās ir jākāl iedomā, ir jāsāk domāt par kaut kādu efektivitāti. Nu, ja mēs bijām plānojuši darbinieku skaidrs samazināt un kaut ko atdevām, kemam varbūt kaut kur ir jāsamazinās. Kaut kam ir jāpazūt.